Rītvakar Talsos jau 12. Reizi norisināsies komponista Raimonda Tīgula brīvdabas koncerts Tīguļu kalns. Katru gadu augstākajā no 9 pilsētas pakalniem tiek aicināti komponista mūzikas draugi, arī dombiedri, radot ārkārtīgi īpašu sajūtu, vakar ikvienam. Protams, koncerta apmeklētājā man Raimonds Tīguls šorīt ir pie mums. Labrīt. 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 Mēs no rīta vēl runājām, ka šķiet, ka vakar tā vasara nedaudz izslēdzās, bet nav jau tik traki patiesībā pats vasaras sākums. Kas pašam rada to vasaras noskaņu, to emociju, to iedvesmu šajā laikā? Jā, nu pēc tik notikumiem, emocionāliem notikumiem, bagātas nedēļas, es esmu priecīgs uzaicināt šo sestdienu uz Talsiem, Tīguļkalnā, kur notiks jau 12. Tīguļkalna koncerts, un cilvēki var vienkārši braukt. Koncerts ir pa brīvu, atrast sev vietu vai ar saliekamo krēslu vai vienkārši uz sedziņas. Un klausīties komponistu Raimonda Tīgula mūziku. Noteikti pēc tā emocionālā sakāpinājuma šis varētu būt tāds izelpas mirklis, vai ne? Jā, tāda arī koncerti ir vairāk meditatīvi, un cilvēki, kā saka, var uzkrāt spēkus vasarai un turpmākam laikam. Un pateicoties maniem tādiem labiem sadarbības partneriem, Talsu novada pašvaldībai un uzņēmumam, Vikavud un uzņēmumam Kureksti, šie koncerti ir joprojām pa brīvu cilvēkiem. Kas par māksliniekiem šajā reizē? Jā, šogad programma ir plaša, un mēs ar aktieru Kasparu Znotiņu ar priekšnesumu atzīmēsim arī dzejnieku Imanta Ziedoņa 90. Gada jubilēju. Jo jāsaka, Tīguļkalna koncerti ir saauguši ar Imanta balsi, jo vienmēr pirms koncertiem, kad sanāk klausītāji kalnā, skan mūsu kopdarbs muzikālās epifānijas, un vienmēr Imants vienmēr ir skanējis Tīguļkalnā, un šoreiz mēs ar tādu īpašu priekšnesumu atzīmēsim Imanta jubileju. Kalnā viesosies arī koris Kamēr, Renārs Kaupers, tas būs, izdziedāsim manas skaistākās kora dziesmas, ceļā uz dziesmu svētkiem. Un būs arī solo priekšnesumi un atskaņosim ar Stīgu orķestri. Pie diriģenta pults būs Atvars Lakstīgala, mūzika no kinofilmas Mātes piens. Un viesosies arī diriģents, protams, ar kori Jurģis Cābuls. Jā, starp citu, domājot par ceļu uz dziesmasvētkiem, dziesmasvētkos Meža parkā izskanēs arī divas jūsu komponētās dziesmas. Ja mēs salīdzinām to, kā tas izskan Tīguļkalnā un to, kā tas izskanēs Meža parkā, kādi jūs iezīmēt? Man abās vietās emocionāli. Tīguļkalns ir, es tā mēģināju saprast priekš paša, kas šī vieta ir man. Un es atklāju, ka šajā vietā ir pirmatskaņotas vairāk skaņdarbi pirmatskaņoti. Tā pati dziesma Lecsaulīte pirmo reizi izskanēja tieši Tīguļkalnā, un dziesma Dodievi izskanēja pirmo reizi Tīguļkalnā. Kora skaņdarbs Moonlight Sound Design pirmo reizi izskanēja Tīguļkalnā, un šobrīd šī dziesma starptautiski ļoti ir dziedāta visā pasaulē, gan Dienvidkorejā, gan pārsvarā Amerikā, gan Gvatemalā, gan Kanādā. Un es tieši klausījos cilvēku, kur jūs intervējāt par tādām unikālām lietām Latvijā, tad amerikāņi šo kora dziesmu nodefinēja kā pirmo kora mūzikas vēsturē skaņdarbu Hanks un Koris. Mēs nodosim ziņu. Noteikti. Latvijas investīcija attīstības aģentūrai vēl viens ķeksīts, ko var stāstīt par Latviju. Jā, bet šīs divas kordziesmas, Lecsaulīte un arī rīt un vakara dziesmas, tad būs Meža parka lielajā estrādē. Bet mēs runājam, ka tas koncerts arī tāda izelpa pēc tām emocijām. Mēs arī ar Lindu šundē esam izskrējuši cauri, aizelšušies visādiem notikumiem. Mēs ar tādu izelpas brīdi šobrīd dzirdētu. Es labprāt jūs redzētu Tīguļkalnā, jā. Tiekamies un šobrīd klausīsimies. Šī dziesma savukārt ir saugus ar Latvijas televīziju. Absolūti. Četri vēji iet pa lauku, četri vēji mani mīt, cits ar citu.
citu. Pasmaidī vēja slotā, mūžu slaukā, nevar vēju saslaucīt. Vēja slotā, mūžu slaukā, nevar vēju saslaucīt. Raimunds Tigls, četri vēji un tādi ļoti īpaši noskaņš arī pie mums. Uz tiešām tādas harmoniskas izelpas, es gribētu.